Mēs ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 16. Nodaļas. Kad sabata diena bija pagājusi, Marija Magdalēna un Marija, Jēkaba māte un Salome, nopirka smaržīgas zāles, lai ietu un svaidītu Jēzu. Nedēļas pirmajā dienā, rīta agrumā, saulei lecot tās nāca pie kapa un sarunājās savā starpā. Kas mums novēls akmeni no kapa ieejas? Pacēlušas acis tās redzēja, akmens jau novēlts, bet tas bija ļoti liels. Ienākušas kapā tās ieraudzīja baltās drānās tērtu jaunekli, sēžam labajā pusē, un tās izbijās. Bet viņš tām sacīja, nebīstieties. Jūs meklējat Jēzu, nācerieti krustā sisto, viņš ir augšām celies un viņa šeit nav. Redziet vietu, kur tie viņu nolika. Bet ejiet un pasakiet to viņa mācekļiem un Pēterim, viņš pirms jums aizies uz Galilēju, un tur jūs viņu redzēsit, kā viņš jums sacīs. Iznākušas no kapa, tās metās bēgt prom, tās trīcēja un bija satriektas, un nestāstīja nevienam neko, jo baidījās. Tie ir svēto rakstu vārdi. Es ticu uz Jēzu Kristu, kurš cieta zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts. Tieši tik lietišķi mēs ik reizes, ticības apliecības sakot, pievēršamies šiem lielās piekdienas un arī tiem sekojošajiem lieliem notikumiem. Šis vakonisms un telegramā līdzīgais stils atstāja daudz vietas interpretācijām, jo te jau ir tikai uzskaitīts tas, kas bija, kas notika. Zīmīgi gan, ka nevienā vārdā vaina par Jēzus nāvi netiek uzvelta jūdiem, vai gan vēlāk tieši viņi tika padarīti par Jēzus nonāvēšanas grēkāžiem ar visām no tām izejošajām un mums plaši zināmajām sekām. Agrīnie kristieši vismaz pirmajos gadsimtos ir citādākās domās un uzskatīja, ka pēdējais un izšķirošais vārds procesā pret Jēzu piederēja Pilātam, šim romiešu prokuratoram, Romas imperatora rokai Jeruzalemē. Viņš Jēzu ātri notiesā, kaut arī ir pārliecināts par viņa nevainīgumu. Taču priekš Pilāta uz spēles ir likts pārāk daudz, un ne jau viens jūdu īpatnes ir tā vērts vai riskēt ar savu reputāciju un pozīciju. Tagad bija ļoti tuvredzīga pieeja, zinot, kādu reputāciju šis Pilāts iemantoja nākamajos gadsimtos. Bet tobrīd šķiet viņš bija pietiekami gudrs un apdomīgs, negribēja riskēt, lieka karavīriem Jēzu sist, spīdzināt, pienagot pie krusta un notiesāt sevišķi apkaunojošā nāves sodā. Kāpēc Jēzu vajadzēja dabūt pie malas? Noteiktiem jūda reliģiskiem vadītājiem ceļojošais rabī bija kā nagu papēdī. Ļaužu pūļi viņam sekoja līdz, neapšaubām Jēzus bija konkurents pastāvošajai reliģiozitātei. Kontrolu pār sabiedrību reliģijas palīdzību viņiem svīdēja valkā no rokām. Jēzus runāja citādāk, kā viņi relativizēja bauslības likumus, dziedināja sabatā vai piedeva grēkus, kas ir tikai un vienīgi Dieva privilēģija. Un beigu beigās jūdu tiesas spriedums apsūdzēja viņu zaimošanā, jo Jēzus sevi identificēja ar Dievu un sacīja es esmu, kā sacīt var tikai Dievs. Skaidrs, ka viss šīs reliģiskās tēmas romiešu neinteresēja, taču tieši viņi bija vienīgie, kas varēja izpildīt šo spriedumu, jo pašiem jūdiem nebija tādas varas, kādu notiesāt, kādam piespriest izpildīt nāves sodu. Tas, uz kā uzķērās romieši, bija Mesijas jēdziens. Mesija viennozīmīgi bija politisks tēls, jūdu tauta Mesiju sen gaidīja, šo ķēniņu, kurš izdzīs romiešus un atjaunos jūdu valsts varenību un atkal darīs Jeruzalemi varenu. Simtiem šādu mesiju,
kur sev pasludināja par šādiem ķēniņiem, bija savas dzīves galu atraduši krusta nāvē, un te bija vēl viens tāds. Taču Pilāts ātri aptvēra, ka Jēzus neietilps tajā klasiskajā dumpinieku kategorijā, un viņš saprata, ka jūdu sinedriju ir vadījusi skaudību un greizsirdību un bailes pazaudēt kontroli, un tomēr viņš spriedumu parakstīja. Lai vai kā svarīgi ir atcerēties, ka tā nebija jūdu tauta, bet gan jūdu vadoņi, augstais priesteris, saduķeju partija, sinedrī vairākums, augstākie garīgie vadītāji, kuriem Pilāts pieslējās, tie bija viņi, kas notiesāja Jēzu, un Jēzus neko nedarīja, lai sevi aizstāvētu. Krustā sišana bija visnežēlīgākais, vismokošākais, necilvēciskākais nāves soda veids, rezervēts izbēgušiem vergiem un smagiem noziedzniekiem, ne tāds kā Izraēlā parastais sots nomētāšana akmeņiem, kas, protams, arī bija brutāla, bet ātra nāve. Romieši sita krustā, atstāja nāvē lemto kailu, putnu noknābāšanai, garām gājai skatieniem un bieži vien līdz nāvē ilga vairākas stundas. Saskaņā ar jaunās derības liecību, Jēzus pie krusta karājās tikai 6 stundas. Tad viņš nomira. Evaņģēlīji katrs pa savam vēstīja par Jēzus dzīves pēdējiem mirkļiem. Viens evaņģēlījs saka, ka Jēzus pirms nāves ir kliedzis mans Dievs, kāpēc tu mani esi atstājis? Tad viens karavīrs viņam ir sniedzis sūku, kas piesūcināts ar etiķu, kā anestēzijas līdzeklu. Jēzus skaļi iekliedzēs vēl vienu reizi un tad mirs. Citā evaņģēlijā Jēzus lūdz Dievu piedot saviem pārdarītājiem, un vienam no diviem notiesātajiem, ar kuriem kopā sits krustā, apsol vēl šodien būt kopā ar viņu paradīzē un mirst ar vārdiem Tēvs, tavās rokās es nododu savu garu. Jāņa evaņģēlijā Jēzus savam mīļākajam māceklim Jānim un arī savai mātei apusēja uztic rūpēties vienam par otru un mirst ar vārdiem viss piepildīts. Šīs atšķirīgās atmiņas un akcenti vēstīja, cik dažādi atcerējās un kā atšķirīga nozīme pirmie kristieši piešķīra Jēzus dzīves pēdējiem brīžiem. Tomēr visi 4 evaņģēlī ir viens prāts, ka lielās piekdienas vakarā bagātais un dievbijīgais sinedrī loceklis Jāzebs no Arimatejas, slepenais Jēzus māceklis, viņš izlūdzās no Pilāta Jēzus līķi, un apglabāja to sev piedarošajā jaunajā kapa vietā, kas izcirst klintī. Ieeju kapā noslēdz rakmeni, to aizīmogoja un apsargāja romiešu karavīru. Kāda tad ir šīs likumīgās slepkavības nozīme? Vai tiešām ir iespējams atrast šai necilvēcībai kādu jēgu, kādu nozīmi, kādu loģiku? Vai Dievam ar to vispār ir kāds sakars? Dievam, kurš ir mīlestība un kurā nav nekādas tums. Zīmīgi, ka ticības apliecība neko par to nesaka. Ne par nozīmi, ne par jēgu. Tā tikai uzskaita faktus. Kaut arī jaunajā derībā dažas reizes uzpelda šis formulējums, ka Jēzus ir miris par mums, ticības apliecība par to neko nesaka. Tomēr jau jaunajā derībā līdzās citiem Jēzus nāves skaidrojumiem ir atrodami tie pirmie aizmeķi, domāju, ka miris par mums, tas nozīmē savu veidu izpirkumu upuri mūsu nodarījumu dēļ. Nu, cilvēku upuri sastopami visās, praktiski visās senajās kultūrās. Augstākie spēki, dievi, ar vienu ir attēloti kā tādu asinskāru un izsaukuši, un viņu apsajūta nodrošina jaunu vīriešu rituālu slepkavības. Tie varēja būt gan pirmdzimtie, gan karagūstekiņi. Taču pretēji visām austrumu senajām reliģijām tieši Izraēlas svētie raksti jau ļoti sākotnēji cilvēku upurēšana aizliedz. Atcerēsimies kaut vai stāstu par Abrahāmu, kur pirmo reizi tā ļoti skaidri pirmdzimtā upurēšana aizstāja ar dzīvnieku upuriem.
Patiesībā vecās derības reliģija ir pirmā, kas de facto atceļ cilvēku upurus. Pravieši tajā visā iet vēl tālāk, un viņi protestē pret visām upurēšanas formām. Tur ir tie vārdi no Amosa grāmatas, kur pravietis saka, kaut jūs man dedzināmos upurs pienesat, jūsu labības dāvans es negribu, uz jūsu treknajiem mieru upuriem es nevūkošos, žēlstības vēlos tevis upurs, saka tas kungs. Jaunā derībā šī konsekvence, manuprāt, tiek novesta līdz galam. Tiek noraidīta jebkāda saistība Dieva attiecībām ar cilvēku un ar kādu vardarbību un jebkādām upurēšanas formām. Un manuprāt, tieši šis aspekts Dieva attiecībās ar cilvēku, tuvāk mīlestība, ienaidnieku mīlestības balsus, kļūst arī par galveno stūrakmeni Jēzus sludinātai Dieva valstībai un arī viņa dzīves un nāves konsekvencei. Franču reliģija filozofs René Girards Jēzus ciešanas un nāves skaidro kā visu upurēšanas mehānismu galīgu atcelšanu un atmaskošanu. Atteikšanās no nevardarbības un gatavību pielietot varu pret tiem, kam varas nav, neatstāja citu iespēju, kā viņiem kļūt par grēkāžiem. Un būtiskākais Jēzus nāvē ir tas, ka tā atsedz šo vardarbību, kas bieži tiek aizstāta vai aizklāta ar Dievu, un tāpēc šis filozofs René Girards izvairās atsakās Jēzus nāvi vispār redzēt kā upuri. Bet kā tad ir patiesībā? Kā varētu būt? Vai tiešām Jēzus, kurš noraida nepieciešamību pēc upurēšanas, pats būtu brīvprātīgi kļuvis par kaujamo upuri? Kā tas nākas, ka viņa asiņai no nāvi pie krusta atkal un atkal skaidro kā upuri, kas bija nepieciešams, lai izpirktu cilvēku grēkus? Sākumu šai domai, kā jau teicu, meklējams jaunajā derībā. Taču arī tur paliek atvērts jautājums, kam tieši Jēzus ir upurēts? Cilvēkam? Dievam? Vai Jēzus atdod savu dzīvību Dievam? Vai cilvēkiem? Vai abiem? Beigu beigās pats Jēzus saka, ka cilvēka dēls nav nācis, vai viņam kalpotu, bet vai pats kalpotu un atdod savu dzīvību kā izpirkšanas maksu par daudziem. Bet kam atdod? Jāņa evaņģēlijā Jēzu dēvē par Dievu jēru, kas nes pasaules grēkus. Vēstulē ebrejiem Jēzus ir žēlsirdīgs un uzticams augstais priesteris, kas darbojas Dieva lietās novīdzināt tautas grēkus. Visi kristieši ir viensprāts, ka Jēzus nāve padarīja nevajadzīgus visus cilvēku un dzīvnieku upurus, un ka Jēzus ir dzēsis cilvēces grēku ar savu pašuzupurēšanos un nodošanos. Taču vēlreiz, kam viņš upurēja sevi? Kurš to saņēma? 11. Gadsimta teologam Kenterberijas Anselmam tas bija skaidrs. Viņš to laiku uzrakstīja rakstu, kāpēc Dievs kļūpa par cilvēku un apgalvoja, ka stāsts ir par to, ka Dieva majestāte ir cilvēku grēku dēļ tā aizvainota, ka tai ir nepieciešams gandarījums un kompensācija, taču kaut kas vairāk nekā tikai vienkārši mierizlīgums. Gandarījums ir tāda kā sāpju nauda par nodarīto. Mūsdienās mēs to sauktu par morālā kaitējuma kompensāciju, sāp nauda par morālā kaitējuma izdarīšanu. Bet Anselms raksta, Dievs ir ļoti aizvainots, viņš ir nāvīgi aizvainots. Un saskaņā ar tā laika likuma izpratni, šīs lietas var tikt nokārtotas tikai tad, ja šo sāpju naudu maksā cilvēks, nevis vienkārši, bet tāds, kura cieņa un vērtība ir līdzīga Dievam. Ķēniņš ķēniņam. Augstākās kārtas pārstāvs augstākajai kārtai. Nu, tas ir apmēram tā, ka, ja es esmu apkrāpts veikalā pie kases, tad man nepietiek tikai, vai konkrētais kasieris man atvainojas un to naudu atdod,
bet man vajag, vai pats veikala vadītājs, ne visa veikala tīkla īpašnieks ierodās un man svinīgi lūdz piedošanu. Tikai tā šī lieta var tikt nokārtota. Tikai tas, kurš pats ir kā Dievs, bez grēka, brīvprātīgi uzņemās šo lomu maksāt sāpu naudu un izvīdzināt samaitātās attiecības Dievu un cilvēku starpā. Tik tālu šis Kenterberijas Anselms. Un šī ideja ļoti strauji izplatījās baznīcā, starp citu īpaši protestantu vidū, un saskaņā ar šo Dievs patiešām iegūst nedaudz šo atriebīgo pagānu Dievu vaipstus. Jēzus tiek upurēts šim Dievam, kurš tad nu var apžēloties un pats sevī rast izvīgumu ar tiem, kuri tam darījuši pāri. Taču, mazliet ironizējot, izrādās, ka ar Jēzus upuri vēl viss nav beidzies. Jo ir arī cilvēki, kas saka, ka daļa cilvēks tā paties pazušanā, ellē. Sava veida tādā mūžīgā koncentrācijas nometnē ir ļoti satraukta, ka kāds paziņo, ka šāda nometne nemaz varbūt neeksistē. Izrādās Jēzus upuris nebūt nav gana, lai visus patiešām izglābtu, bet tikai tos, kuri kā iemeslu dēļ ir apdāvināti ar ticību, tie nonāks debesīs. Interesantā kārtā blakušai visnotaļ dominējošajai domai līdzās ir vienmēr pastāvējusi kāda alternatīva, kuru visspilgtāk visos gadsimtos ir pārstāvējuši tieši franciskāņi, kuri ir apstrīdējuši domu, ka Dievs tāpēc kļūp par cilvēku, lai izpirktu cilvēka grēku, lai labotu to postu, ka cilvēks ir kritis grēkā. Pāris gadsimtus vēlāk, 13. Gadsimtā, Johannes Dans Skots uzskatīja, ka Kristus vienmēr ir bijis plāns A, nevis B. Kristus dzimšana, Kristus cilvēka tapšana ir bijis sākotnējais Dieva nodoms, nevis tikai tad, kad pirmie cilvēki krita grēkā. Viņš uzskatīja, ka Dieva cilvēka tapšana ir nevis reakcija uz kaut ko, kas radīšanā un visā tajā stāstā Bībeles sākumā nogāja greizi, bet Dieva cilvēka tapšana nāk no Dieva pilnīgās mīlestības un brīvības un nav reakcija uz kādu kļūdu. Dievs neprasa nekādus upurus, kas būtu viņam nepieciešama, vai viņš varētu mīlēt savu radību. Un šis teologs uzskatīja, ka Dievu nekas nenosaka un nesasaista, un nekas nav tāds, kas viņam traucētu piedot. Viņam nav vajadzīgs kāds gandarījums, kāds sāpi nauda, nekas netraucē viņam piedot un visu izvīdzināt un novīdzināt jebkurā mirklī. Citiem vārdiem to var pārfrāzēt un sacīt, ka Jēzus nav nācis, lai mainītu Dieva domas par cilvēku, bet lai mainītu cilvēka domas par Dievu. Un tādā nozīmē, Golgātā notikušais neko nemaina pie Dieva, bet gan atklāja Dievu kā vienu mīlošu, kā vienu cietēju, kā vienu bezspēcīgo, vai uz viņu lūkojoties, vai viņu pielūdzot, vai viņu uzlūkojot mainītos mēs, lai mēs pārvērstos un kļūtu šim Dievam līdzīgi. Jēzus tāpēc kā reiz bija tas reize par visām reizēm pienestais upurs, kurš atklāja šīs upurēšanas domāšanas un prakses absurdumu. Viņš atklāja Dievu mīlestību. Viņš atklāja, cik Dievs ir labs. Jēzus ciešana nozīme, manuprāt, svēpjās tajā, ka viņš brīvprātīgi un apzināti uzņem un pieņem visu pasaules grēku, visas pasaules sāpes. Viņš tās uzņem uz sevi un atsakās šīs savas ciešanas, šīs savas sāpes projicēt citos vai citur. Viņš patiešām ir miris par mums, lai viņā lūkojoties mēs vairs nevienam neliktu tā mirt,
kā mirt lika Jēzum. Viņa brūces, viņa krusts ir kā tāds spogulis, kur uzlūkojot mēs redzam, ko cilvēks cilvēkam šajā pasaulē ir spējīgs izdarīt. Kā cilvēks ir spējīgs sāpināt, izstumt, novādēt, sist krustā. Un tāpēc ir jāatzīst, ka šis kaivais, asiņojošais, bezpalīdzīgais Dievs beigu beigās pavelk svītru apakšā visām tām mūsu visvarenības fantāzijām, kādas mēs saistam ar Dievu. Jo viņa visvarenība ir nevis spēkā un kontrolē, nevis tajā, ka viņš izkārtos kādas lietas mums par labu, bet gan tajā mīlestībā. Tajā bezspēcīgajā mīlestībā un savas dzīves un dzīvības nodošanā mūsu labā. Viņa ciešanas un nāve, Jēzus ciešanas un nāve, nekādā veidā mūs nepasargā no ciešanām un nāves. Mums nav nekāda privilēģija. Mēs netiekam kaut kā īpaši pasargāt. To mēs redzam. Kristieši tiek vajāti arī šobrīd, tuvajos austrumos, daudz kur citur, visur tur, kur Dieva vārdā darbojās kādi cilvēki, kur uzskata, ka tā ir svēta lieta, vajāt kristiešus. Un ne jau tikai tagad mēs redzam šīs asiņainās pēdas cauri visai vēsturējošas. Tās ir tik grūti saprotams un izskaidrojams. Un Jēzus asins liecinieki, šie cilvēki, gan viņa apustuļi, gan vēlāk arī to tie, kuru sauc par ķeceriem un raganām un istumtajiem un inkvizīcijas upuriem, bet arī visi citi, kas stājās pretī vardarbībai un ienaidam visos laikos un laikmetos, šie cilvēki ir kā zīme tam, ka viņi Jēzu ne tikai pielūdz un godāja, bet gāja viņa ceļā līdz galam ar konsekvencēm. Jo šis ievainotais Jēzus pie krusta ir aicinājums mums visiem uzdrīkstēties būt ievainojamiem, apzināties savu krustu arī katram un palikt zem šī krusta. To Jēzus aicināja saviem draugiem, savai mātei, savam mīļajiem māceklim, jo šī augšām celšanās un pārvērtība nenotiek varā un spēkā, bet tā ir Dieva dāvana, kuru mēs saņemam, ja paliekam kopā ar Jēzu līdz galam. Un neparastā kārtā tie cilvēki, kuri palika ar viņu līdz galam, arī piedzīvo augšām celto. Tāpēc šogad vildienās, nebūdams šeit, es domāju, ka augšām celšanās ir tā, kas rodas. Augšām celšanās ir tā, kas rodas. Spēja augšām celšanos redzēt un piedzīvot. Jēzus draugos un draudzenēs rodas no viņu atvērtības. No viņa atvērtības zaudējumam, no viņa atvērtības bēdām, no viņa atvērtības mīlestībai līdz galam, arī atvērtības nāvē. Un tāpēc viss evaņģēlija beidzas ar to, ka viņi nāk pie kapa. Viņi uzdrīkstās atvērties jā, tam kapam, kas tur būs, tam zaudējumam, tai nāvē. Viņi nāk pie kapa vai mirušo iebalzamētu, bet akmens ir novelts. Un viņi, no sākuma Marija Magdalēna, bet pēc tam arī vēl citas sievietes un vīrieši, viņi sāk redzēt augšām celto. Viņi aptver, ka Jēzus dzīvo kaut gan citādāk nekā pirms nāves. Jā, viņš ir no vienas puses ķermenisks, viņš ir sataustāms un tomēr citādāks. Ne visi viņi viņu uzreiz pazīst. Viņš var iet cauri aizslēgtām durvīm, parādīties, piepeši te, piepeši citur, piepeši pazust. Nu kā tāds astrāls tēls. Šķiet, ka viņā ir savienojies kopā redzamā pasaule un neredzamā pasaule. Pirmais cilvēks, kur kaut ko tādu mēs redzam. Pie tam, kā mēs to zinām, un Marka evaņģēlijs to parāda tik ļoti skaidri,
ka šī redzēšana, no sākuma pat tikai dzirdēšana par to, neizraisa vispārējais sajūsmu. Viss evaņģēlī vēstīja, ka mācekļi un māceklis reaģēja ļoti atturīgi. Drīz vien arī šīs Jēzus parādīšanās beidzas. Mēs par viņām pēc tam vairs nelasām. Bet vai arī šīs parādīšanās beidzas pēc pārdesmit dažām desmitu dienām pieņemās spēkā cerība un drosma un šī ticība un pārliecība, ka Jēzus dzīvo. Ka nāvei nav pēdējais vārds, ka Jēzu nevar iznīcināt, pat nevis augstākā vara, pat nevis augstākie vadoņi. Protams, šodien šis stāsts par augšām celšanos raisa daudz jautājumu. To visu mūsdienu cilvēkam ir grūti aptvert. Cik mēs neesam dzirdējuši domas, vai Jēzus mācekļi paši sev to visu neiestāstīja, nespējot izturēt šo zaudējumu, viņi Jēzu iefantazēja atpakaļ dzīvē. Mēs lasam arī dažādas vēl trakākas idejas, ka Jēzus tikai šķietam bija miris un vēlāk devies uz Indiju un tamlīdzīgi, un kas tik nav. Manuprāt, nav ne mazāko šaubu tajā, ka mācekļi piedzīvoja Jēzus parādīšanos. Jo pārāk daudz par to liecina, pārāk līdzīgi. Un beigu beigās pārāk daudzi bija gatavi par šo liecību, par šo pieredzi arī mirt. Un jaunās derības stāsts te runā par kaut ko daudz vairāk, nekā, ka tur kādam kaut kas parādījās, vai ka tas bija kaut kas ļoti garīgs. Patiesību sakot, stāsts par augšām celšanos ir stāsts par redzamā un neredzamā savienošanos. Tukšais kaps tāpēc nav tik daudz kāds pierādījums, bet drīzāk norādījums. Ka augšām celšanās ir gan vēsturisks notikums, gan arī pārvēsturisks. Tā ir tā neizskaidrojamā redzamās pasaules savienošanos ar neredzamo. Tas ir gan, tas ir un. Teoloģi Maika Šmaus raksta, ka tie, kas piedzīvoja augšām celto, viņi piedzīvoja mistisku pieredzi. Pieredze, kurā viņi ieskatījās aiz nāves priekškara, tur, kur vairs nav nec vaika, nec telpas. Tā ir pieredze, kur ļoti grūti ir izteikt cilvēku valodā, un to var nodot tikai tēlos un bildēs, un to neviens nevar nofotografēt vai nofilmēt. Arī par to, kas bija šis augšām celtais, šaubu nav. Viņam bija nagu rētas, viņu pazina. Un viņš rīkojās visādā ziņā līdzīgi, kā Jēzus, kurš dzīvoja zemes dzīvi. Viņš uzrunāja mācekļus vārdos un beigu beigās visi, kas viņu pieredzēja, beigu beigās arī viņu pazina. Augšām celšanās kaut ko saka par jebkuru nāvi, ar kuru sastopamies mēs. Tad, kad mēs atveramies, ne tikai dzīves gaišajai pusē, ne tikai tās pozitīvajam tonim, ne tikai tās dzīvīgumam, tās nākotnē un cerībai, bet kad mēs atveramies zaudējumam, nāvei, tad mēs piepieši ieraugam, kad ar šī priekšgara kaut kas ir. Tāpēc augšām celšanās ir notikums, kurš pievērš mūsu uzmanību nevis pagātnē, meklējot šajā pagātnē, kādus pierādījumus vai kādas liecības, bet tas pievērš uzmanību šodienai. Jo redziet, ja Kristus ir augšām celies, tad tas kaut ko pasaka par jebkuru nāvi, ar kuru sastopamies mēs. Ja Kristu nāvi tik apspēlēta, tad tas nozīmē, ka tu apspēlēt arī var visas pārējās reizes. Un ka nāvi ir iespējams apspēlēt. Un tā ir tā trakā cerība, kur Jēzus atstāja saviem mācekļiem. Jo ja Dievs ir apspēlējis nāvi, tad nāvi var apspēlēt. Un tad tā, kas ir tas lielākais pretinieks un ienaidnieks, var kļūt mums par sabiedroto un varbūt pat par draugu. Jo kopš augšām celšanās nekas vairs nenomirst pavisam. Tā ir tā trakā cerība,
Tā ir tā neticamā cerība, kur Jēzus saviem mācekļiem atstāja. Un kad mēs domājam, kāpēc ir tā, ka viņiem tomēr pēc tam dzīvē diezgan labi iet, viņiem kaut kā viss izdodas. Viņiem izdodas to visu lietu iekustināt, pārspēt robežas, to visu lietu palaist toreiz zināmajā lielajā pasaulē, cik tam toreiz viņi to zināja un cik tā pasaule bija liela. Mēs redzam to milzīgo impulsu, ka viņiem tiešām kaut kā ļoti labi izdevās. Un manuprāt, viņiem izdevās tāpēc, ka viņiem bija šī trakā cerība. Jo viņi vienkārši zināja, ka nav var apspēlēt. Ka augšām celšanās ir, ka tā ir iespēja. Un ne tikai pēc nāves, bet arī pirms nāves. Un ar šādu domu dzīvot kļūst citādāk. Mazliet vieglāk, mazliet priecīgāk. Ar šādu domu dzīvot nozīmē dzīvot ar cerību. Un to es jums šajā vakarā novēlu. Vai šis Jēzus impuls, vai šī pieredze, vai šī ieskatīšanās vai šis priekškara ir arī mūsu pieredze. Kaut kas no tā, ko mēs drīkstam sajust un samanīt jau šeit. Āmen.